Re, viss ēters ir te! Kopš Krievijas iebrukuma Ukrainā arī Latvija meklē veidus, kā mazināt energoresursu atkarību no Krievijas. Ministra prezidents Krišjāns Kariņš šodien raidījumā Rīta Panorāma atzina, ka cenu kāpums ir neizbēgams. Pagaidām neesot apspriest ideju par, piemēram, degvielas cenu iesaldēšanu. Es šobrīd būtu skeptisks par to, kā līdz šim mēs esam darījuši, faktiski ir kaut kāda veida kompensācijas mehānisms. Par degvielu vispār tāda runa nav bijusi, par apkuru tas mums jau ir, elektrībā tas mums arī jau ir. Ukrainā notiek karš, tur mirst cilvēki. Bet vai griezti nosakām? Mūsu sekas ir tas, ka mums ir vienkārši dārgāk viss maksā. Tas nav nekas pret to, kas ir Ukrainā, un domāt vai cerēt, ka var notikt tepat tās blakus karš un nav efekta, tas ir velti cerības. Premjeras pauda, ka nākamo dienu laikā plānot Eiropas līderu tikšanās Parīzē, kur tiks apspriesti veidi, kā mazināt energoatkarību no Krievijas, taču tas izraisīs energoresursu cenu kāpumu visā Eiropā.